Kristus karaļa draudzē Meža parkā gavēņa laika izskaņa tiek gaidīta priecīgi un gaiši. Daudz atzīst, ka gavēnī atsakās nevien no gaļas, bet arī aktivitātēm sociālajos tīklos, jo tieši virtuālā dzīve kārdina vairāk nekā karbonādi. Taču katoļu pāvests Ilmārs Tolstovs uzskata, ka Jēzus noteikti būtu aktīvs sociālo tīklu lietotājs, ja vien dzīvotu šodien. Plašākā aizskīņas reportāžā. Priesterim Ilmāram Tolstovam savā ziņā ir divas draudzes. Viena Meža parkā Rīgas Kristus karaļa Romas katoļu draudze, bet otra daudz lielāka virtuāla. Viņš ir aktīvs sociālo tīklu lietotājs un sludina Dievu vārdu arī 1,5 tūkstošiem sekotāju Twitterī. Es domāju, ka ja Jēzus būtu dzīvojis šajā laikā, viņš noteikti arī būtu izmantojis sociālos tīklus, jo katrā laikmetā ir savi instrumenti, kurus Dievs dod, lai sludinātu labo vēsti. Un, kad kļuvu par priesteri, es izvēlējos devīzi bēda maņies evaņģēliju nesludināt. Līdz ar to es izmantoju šos tīklus, šos instrumentus, lai nestu cilvēkiem labo vēsti. Taču tieši sociālie tīkli arī cilvēki iedzina aizvien lielākā vientulībā. To mācītājs jūtot sarunās ar cilvēkiem. Varbūt laukos tas ir savādāk, bet pilsētā tas ļoti jūtams tāda anonimitāte un noslēgtība, kas parādās cilvēkiem, kuri pat nepazīst, kas viņiem dzīvo blakām. Lielās piekdienas krusta ceļā draudze dodas ap savu baznīcu. Meža parka priedes un uzsnigušais sniegs rada sajūtu, ka esam laukos, nevis galvaspilsētā. Bet krusta ceļa dalībnieki saka, ka gavēnis, kas lieldienās noslēgsies, viņiem ir gaidītākais laiks gadā. Mēs svinam lieldienas kā tādu kroni gavēņa laikam. Gavēni mēs gaidām, liekas, katru gadu. Vairākā Ziemassvētas, vairākā dzimšanas dienas. Tieši gavēnis ir tāds restarts visai dzīvei praktiski. Gavēnis katram individuāls ir un tas, ko viņš izvēlās darīt vai nedarīt, ir no viņa paša atkarīgs. Nevis no kaut kādiem izdomātiem kanoniem, ko kaut kas kādreiz ir pateicis, ko vecmama kādreiz darīja vai nedarīja. Tas jau tikai norāda, ka tā ticība nav dzīva, bet ja viņa ir dzīva, tad tu atrodi to vislielāko kaitējumu, kas tev ir, un tu mēģini viņu iznīdēt. Tas ir tas, tāpēc tas gavēnis ir. Dievs dzīvo mūžīgajā tagadnē. Viņš arī tagad kopā ar mums cieš, mirs par mūsu grēkiem. Tāpēc tas tā nav tikai apcere, ka mēs piedalāmies Kristus ciešanās, un arī šeit un tagad šajā mirklī atdodam viņam savas vājības grēkus ciešanas. Lielajā piekdienā es balstīšu savu uzrunu uz vārdiem palikt. Jo Jēzus saka, palieciet ar mani tai vakarā, palieciet pie manis, ar mani pie krusta, palieciet manā mīlestībā. Un lieldienās būs šis augšāmcelšanās tās, bet es gribu vērst uzsvaru, cik ļoti svarīgi mums palikt. Palikt ar saviem tuviniekiem, palikt ar savu tautu, palikt ar savu draudzi, palikt ar savu identitāti. Tas nozīmē neaizbēgt kaut kur, nenoslēpties no realitātes, no tiem izaicinājumiem, kurus Dievs mums ir devis. Aiki Incolovs Peršovics, Latvijas televīzija.